Latvijā nav kokos riekstu čaumalu, bet ir daudz koka skaidu. Un tās nodar, lai taptu inovatīvas granulas ūdens attīrīšanai no smagajiem metāliem. Ar smago metālu piesārņojumu ūdenī cīnās daudz viet pasaulē. Turklāt, gatavojot granulas no plaši pieejamiem vietējiem materiāliem, tas nāktu par labu arī Latvijas tautsaimniecībai. Tā par savu pētījumu saka Rīgas Tehniskās universitātes materiāla zinātnes un lietišķās ķīmijas fakultātes pētniece Inga Jurgelāne. Plašāk stāst Judīte Čunka. Šīs granulas tapušas no koka skaidām, skābes un māliem, apdedzinātas, lai iegūtu porainu aktivēto ogli un pēc tam pārklātas ar biomateriālu – hidroksilapatītu, ko izmanto mākslīgo kaulu izgatavošanā. Kā stāsta pētniece Inga Jurgelāne, šiem komponentiem ir labas spējas absorbēt, kas nodar ūdens attīrīšanai no smagajiem metāliem. Ļoti daudz piesārņojums ir jūrās un okeānos, un tad tos pārtikas produktus jūras veltes un zivis ved arī uz šajien, līdz ar to mēs arī viņus lietojam uzturā. Tāpēc ir svarīgi tā kā iesaistīties kopējā pasākumā, lai varētu atrast pēc iespējas efektīvāks materiāls, lai varētu šos smagos metālus tā kā savākt no ūdens rezervuāriem. Inga pēta granulu spēju piesaistīt veselībai bīstamo niķeli, svinu, varu, kadmiju un cinku. Un pētījumi liecina, inovatīvās granulas tos piesaista labi, it īpaši svinu. Vienlaiks viņa meklē arī veidu, kā toksiskos metālus dabūt ārā no jau lietotajām granulām. Nevis vienkārši kā bīstamos atkritumus kaut kur novietot, bet atgūt šos metālus ar dažādām metodēm viņus var izdalīt. Un tad tās granulas būtu atkārtot izmantojums un nerastošie atkritumi. Jo lielākā problēma arī ir attīrīšanas sistēmām, kur izmanto smagos metālus tā kā ar ķīmiskām izgulsnēšanām, kad ir šie atkritumi un viņi kaut kur jāliek, jāuzglabā. Rīgas Tehniskās universitātes zinātniece cenšas rast alternatīvas metodes. Granulas visbiežāk gatavo no kokos riekstu čaumalām, arī akmeņogliem, bet viņas radītajām granulām visas izēvielas pieejamas tepat. Latvijā ir liela smāla iegulas. Ikdienu kokapstrādes rūpniecībā rodas liels apjoms skaidu, ko visbiežāk izmanto kā kurināmo vai skaidu plātņu izgatavošanā. Ļoti daudz ir kā atkritums paliek pāri, un tad viens no veidiem, kur varētu vēl izmantot, būtu uztaisīt šīs absorpcijas granulas ūdens attīrīšanai. Un formu, tāpēc arī mēs taisam granulas, lai būtu vieglāk ar viņiem strādāt. Lai nav pulverveida, lai ir formēts porains, kas uzreiz palielina šo virsmu, kad porainā materiāla lielāka virsma, kad tie smagie metāli, tā kā, vai, nu, viņš tā kā sūklis uzsūc, ir tā kā ieiet iekšā un tie smagie metāli piesaistās arī iekšā visās porās. Aktivēto ogli jau plaši izmanto vides piesārņojuma samazināšanā, taču galvenokārt pulveru veidā, kas apgrūtina transportēšanu un izmantošanu. Nu, katrs zinātnieks jau cer īstenībā, kad viņa produkts kādreiz tiks reāli izmantots. Nevienmēr tas sanāk, bet ja nebūtu šī cerība, tad arī nav šī motivācija strādāt. Tāpēc nu, cerēsim, kad sanāks. Līdz gala rezultātam praksē izmantojamam produktam vēl daudz darāmā. Kopā ar studentiem pētniece turpinās pilnveidot granulu mehānisko noturību un eksperimentēt ar komponentu attiecībām. Judīte Čunka, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.